priekšu. Jāspēlē šeit Savičs. Un tagad jau dodas savā vienā dodas ne pēdējā. Tagad Marko Regša sīdies pa vārtiem no Regšas un vārti! Marko Regša gūst vārts un ļoti skaists vārts no metriem 23-24. Un gados jaunais futbols apliecina, kāpēc viņš ir viens no Latvijas jaunajiem talentiem. Un ar lielisku sitienu pa zemi Marko Regža gūst vārtus. Bogdanovam nāks kapsulēt 4. Reizi. Un redzam viņu arī televizora ekrānos skaisti vārti Regžam.